košas. Nu, pitna jo. Jautājums ir par Sijaprēļu slimnīca kapitāla daļā. Tātad jautājums par Prēļu slimnīcas kapitāla daļā tiek skatīts jau no 12. Gada maija, kad bija pieņemts pirmais lēmums par kapitāla daļu pārdošanu. Un jautājums... Tas ir iepriekšējā doma jau, jā? Jā, tas bija 12. Gada. Jā. Un tālāk tātad tika skatīts 13. Gada beigās, un pēc tam tika pasūtīts daļu novērtējums. Un 14. Gada jūlijā tika pieņemts lēmums apstiprināt kapitāla daļu pārdošanas nosacījumus un piedāvāt Prēļu slimnīca dalībniekiem izmantot savas pirmpirkuma tiesības uz kapitāla daļām. Tad šī lēmums tika nosūtīts Prēļu slimnīca valdē ar lūgumu piedāvāt dalībniekiem iegādāties kapitāla daļas izmantojot pirmpirkuma tiesības, un uz šo brīdi ir saņemts visu dalībnieku Riebiņu novada, Līvānu novada, Vārkos novada un Pēļu novada vēstules ar atteikumu izmantot pirmpirkuma tiesības un iegādāties kapitāla daļas. Un Prēļu novada doma vēstulē ir lūgusi izskatīt iespēju nodot kapitāla daļas bez atlīdzības lietošanā Prēļu novadam. Tā, un Finanšu komiteja virza uz sēdi lēmu projektu, pamatojoties likumu par valsts un pašvaldību kapitāla daļām un kapitāla sabiedrībām 121. Pantu, rīkot izsot par Aglonas novada pašvaldībai piedarošo 25 056 iepriekš slimnīca kapitāla daļu pārdošanu. Un sagatavot kapitāla daļu pārdošanas izsos noteikumus. Lūdzu, kādi jautājumi juristam? Nu, varbūt piešana juristam. Cik maksāja tā vērtēšana? Tu jau mēs taču... Nu, cik? Es aizmirstu. 800 eiro. Uz kādu summu mēs to lietu novērtējam? Cik maksā visas kapitāla? Nu, vērtētāji ir sākuma cena izsola, kas būs. 14 tūkstoši. Nedaudz vairāk kā 14 tūkstoši. Man jau papildinājums paša lēmu projekta. Nu, it kā vajadzētu tos datumu kādu noteikt, kad tā izsola varētu. Līdz kādai sagatavot kaut. Līdz nākošai sēdē. Lēmums ir pieņem šajā sēdē, nākošai sēdē. Nē, nu ir otrais punkts. Sagatavot Aglonas novada paša piedarus ierobežot atbildi pret kapitāla daļu izsolas noteikumus. Kāds līdz nākošai sēdē? Kur tas ir pateikt? Vai, to ir jāpasaka, pēc saku datumu. Un kas ir atbildīgā persona par šo lēmumu izsola? Tā. Var papildināt? Jā, lūdzu, jūsu priekšlikums. Lūdzu. Mans priekšlikums ir papildināt. Kā jūs gribat? Jo es esmu pret šo vainu. Nu kā papildināt? Jā, nē, es saku kļūdu, kur jūs... Helen, es vienkārši jums atveru acis uz to, ko vajag izdarīt. Jo vajag pirmkārt datumu noteikt, līdz kādam to sagatavot savādāk. Būs ļoti skaisti gatavojami. A kāpēc nav sagatavot? Tāpēc, ka nav datumu. Mēs jau pie tā strādājam 10 reizes. Varbūt, Igora kungs, tagad tā nesāksim strīdēt. Es nesāku. Jautājums uzsāks jūsu domes laikā. Un es biju tā arī pret. No 12. Gada. Jā, Helen, un tad es arī biju pret. Mēs viņu vismaz risinām tālāk. Paldies, ka jūs aizrādījāt. Es vienkārši parādīju, ko vajag papildināt šajā. Papildināt. Ja, ja nevajag, tad nevajag. Ja ko deputāts vajag? Prasa. Es neprasu, es manis kaut jūs varat... Nu kā, jūs iesniedzat savu lēmumu projektu ne, papildinājumu? Nu. Helena, nejauciet dažādas lietas. Es neko neiesniedzu. Es jums vienkārši pateicu, kas nepietiek šajā lēmumā. Tā, kā juris uzskata, lūdzu, labi, šo strīdu veiksim, kā juris? Mēs līdz šim nekad nav bijušas tādas problēmas, ka pieņem lēmumu tādu kaut ko izstrādāt vai kaut ko izdarīt, un līdz nākošajai sēdē tas nebūtu izdarīts. Tas ir tu esi no mēnesi, visu nākotnējās laiku ir šī problēma. Atskaitās par padarītajiem darbiem. Jā, visu laiku ir šī problēma. Man nekas nav pretī, mēs varam ierakstīt konkrētu datumu, nozīmēt konkrētu uzvārdu. Man pilnīgi nekas pret to nav. Jā, lūdzu deputāti, kādi pārējiem deputātiem ierosinājums? Lūdzu. Izsakīties, lūdzu.
Līdz nākošai sēdē. Līdz nākošai sēdē papildinām. Kas atbildīgais? Izpildu direktors. Lūdzu. Un viss. Uzrakstīt. Jā. Papildināt. Tikai papildināt līdz nākošai domi, kārtēji domas sēdē. Vai, tas ir precīzē, vai finanšu komitejas sēdē paspēsim ņemot vērā to, ka mums ir novembra svētki, ja? Tad uz to mums ir jāņem vērā uzreiz, ja, deputāti cienījami. Ja, tur mums būs 3 dienas brīvas, un vai mēs spēsim izstrādāt lēmumu projektu, kuru jau vajadzēs izsludināt. 12. Sociālā komiteja, 13. jau praktiski jābūt finansu komitejas materiāliem gadījumiem. Tā ka lūdzu domāsim. Varbūt tiešām līdz nākošajai sēdē. Paspēsim? Nu, ja paspēsim. Varam balsot? Kas par to lūdzu balsojam? Par? Pret? Atturas? Pret Reščenko. Finanšu komiteja? Nē, līdz kārtējai finanšu komiteja. Jā, līdz kārtējai strādā. Jā. Ir vēl kādi jautājumi? Sēde ir beigusies. Deputātiem paldies par darbu. Varam izkavēties nedaudz, pārunāt dažus darba jautājumus.